Mani sauc Arta. Šodien mēs atrodamies Tokijā, Šibujā, kultūras centrā Ovada, kur no 12. līdz 14. martam notika šovrūms Ambiance, kurā piedalījās 7 Latvijas zīmoli. Привет, меня зовут Мишель Шихурина. Сейчас мы находимся на выставке в Токио, и я дизайнер бренда Touché. Отличительная черта моего бренда в том, что мы делаем обувь, аксессуары из разных интересных материалов. Например, эти ботинки сделаны из так называемой ананасовой кожи. Вот он с обратной стороны, такой интересный по структуре. Это заменитель кожи, сделанный из листьев ананасов. То есть ананасовые листья прессуются и потом покрываются водоотталкивающим слоем. И еще мы делаем обувь из войлока, из 100% натуральной шерсти. И почему я выбрала войлок? Потому что его можно носить от минус 20 до плюс 20 градусов. Нога не будет потеть. Эта пара называется балерина, потому что я вдохновилась балетом. Прошлым летом занималась 3 месяца балетом и всегда мечтала стать на пуанты, но на пуанты так и не встала, но вот сделала такие ботиночки, которые мне напоминают шнуровку на пуантах. Эта модель называется Боб Марли. Во-первых, такие характерные для Боба Марли цвета, а во-вторых, здесь на язычке. На одном ботинке написано One Love, его сейчас здесь нет, а на втором One Heart. И это первая строчка из песни Боба Марли. Так что у нас все ботинки с какой-то интересной историей. Еще мы делаем сумочки. Мне очень нравится моя любимая вот эта. Ее можно носить на плече и можно носить через плечо. 2 варианта. Также замочек можно закрыть на ключ. И здесь еще такая интересная пчелка. Я ее вышила вручную. Sveicieni no Japānas, no Tokijas. Mēs esam Blind Art un šīs konkrētā kolekcija ir burbur, modes aksesuāri, somas, dažāda veida un arī interesanta lieta kā sapņu brilles. Oriģinalitāte ir tajā, ka šis ir audums, kas ir trīsdimensionāls, pildījums viņā nav nekāds. Viņš pats par sevi satur dažādu veidu formas. Šī tehnoloģija ir iedvesmota arī no Japāņu shibori tehnikas, bet tā jau ir vairāk jau kā nākamais līmenis, jau inovācija. Un vēl būtiskākā lieta ir tā, ka šo audumu veido neredzīgie cilvēki ar rokām. Tas ir roku darbs, un šo vienu, teiksim, šai somai, kura izskatās ļoti smaga, bet viņa patiesībā ir ļoti viegla. Apmēram, lai sagatavot audumu, nepieciešams 8 stundas. Tā ka jā, tāds interesants pieeja, gan arī ar sociālo atbildību, ko mēs jau darām no 2007. gada. Mums ir pieejama kolekcijas krāsas un iespēja arī pasūtīt jebkuru izstrādājumu arī ekstra citās krāsās. Sveiki, man sauc Baiba Ladīga, un tāds ir mana zīmola nosaukums Baiba Ladīga. Šo zīmolu es jau vādu 4 gadus, un šī ir mana, sanāk, 8. sezona. Šīs kolekcijas ir nosaukums Fungi, jeb sēnes, un iedvesma radās pastaigoties pa Latvijas mežiem, kur ir dažādas sēnes, un viens no tiem gailēns, jā, tam ļoti viegām formām, kā piemēram šeit var redzēt. Un vēl manam zīmolam ļoti svarīgi ir ilgspēja, piemēram, es maksimāli mēģinu izmantot audumu. Šajā gadījumā ir 3 stūra forma, tad tas pa diagonāli griezums es izmantoju maksimums tātad visu to platumu. Tāpat arī, piemēram, šai klētē, kas ir no kupru auduma, kas ir pārstrādāts kokvilnas audums. Te ir izmantots arī viss auduma platums,
uz apu ejot. Tāpat es esmu uztaisījis, piemēram, žaketi šeit ar tādu aizmuguri, kas ir arī viss auduma platums izmantots. Ja? Bet par ko es īpaši lepojos šajā kolekcijā ir šī te jaunā metode, kā veidot piedurknes. Viņas tātad ir taisnstūra veida, arī izmantots viss auduma platums. Un viņas veido arī tādu ļoti foršu formu, teiksim, ceļš, kur tas ir no kokvilnes. Viņa tā žaketa izstāsta ļoti ģeometriska. Principā tā pati jāka man ir pieejama arī vilnas audumā, kur tā mētnē mugurā. Un viņa ir ar transformeru jāka. Un tad ir tā, ka mēs no īsās versijas vienkārši pārējām tādā garā versijā. Меня зовут Анна Фанигина, я дизайнер марки Верба. Латвийская верба – это слова на латыни, основное значение бренда, и мы делаем украшения со словами. Основной язык, на котором эти послания пишутся, это латинский. Недавно появилась и коллекция древнегреческая с надписью на древнегреческом. Но визит в Японию послужил поводом для создания и уже такой японской части коллекции. И коллекция, которая объединила все эти три языка и разные культуры, это коллекция под названием «Сакура». Но и второе название – это «Ветер на тысячи миль». «Ветер на тысячи миль» – это древняя метафора японского мира. И очень хотелось здесь объединить как раз разные языки, разные эпохи, разные культуры в этом ветре из лепестков, где каждое кольцо символизирует лепесток со своим посланием. Добрый день, меня зовут Ася. Я работаю у Анны Фанигиной в Вербе уже более 6 лет. Очень рада, что среди наших колец есть кольцо с иероглифом «Кокоро». Это сердце или душа. И это было первое кольцо, которое у нас купили. Так что мы не прогадали. Прекрасная девушка по имени Нами теперь вот нашу душу к себе взяла. Марка Верба существует уже более 10 лет. На самом деле я первое кольцо с латинской надписью делала 19 лет назад. Sveiki, mani sauc Monte, un es esmu no Color Swimwear. Color ir pelkustīmu un apakšveļas un aksesuāru brands. Mēs strādājam jau kādus 3-4 gadus. Sākām kā kopējais pelkustīmu brands, un pēc pieprasījuma veidojam arī atsevišķos pelkustīmus un tālāk arī apakšveļu un aksesuārus. Tātad šīs sezonas mūsu aksesuāri, kas ir nākuši klāt, ir lina halāti. Gandrīz visi materiāli ir iegūti Latvijā, Liepājā, un lina ir no Mežrozes. Un tikai apdrukātie audumi nāk no Itālijas. Mēs esam zinām dēļ mūsu apdrukām, krāsainiem spilgtiem printiem, grafikām. Formas šajā sezonā mums ir divas šādas te ar lencītēm un ar sienamajiem aizmugurē, sasienamiem. Un vienkrāsainie, kas ir basic, tādi sportiskāki, kas šeit Japānā ir ļoti pieprasīti. Color no angļu valodas ir apaklīte, un arī paši pirmie modeļi, ko mēs veidojam, kad vēl doma nebija vispār par biznesu, bija pelkustīms kopējais, kas bija ar apaklīti. Un šis bija tāds mūsu atpazīstamības elements, bet ar laiku dizaina dēļ mēs no tā atteicāmies. Bet daudz cilvēku vaicā, kāpēc celās šis nosaukums, no kurienes viņš ir nācis, un vai mēs šos dizainus atgriezīsim. Par to mēs vēl domājam un spriežam, bet nosaukumu mēs nemainījām, jo mums viņš ļoti patīk. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Mani sauc Erika un esmu zīmola skala radītāja. Es taisu ādas somiņus, un šeit ir īpaša manis izveidota autora tehnika, kur es somiņus pinu. Šeit var paskatīties. Tie ir pīti ar rokām.
Un apmēram vienu tādu pinumu man aizņem uztaisīt 8 stundas. Šie pinumi ir īpaši ar to, ka tie tiek veidot no ādas atgriezumiem. Mēs tos ādas atgriezumus nevis izmetam ārā, kā to ir vairums zīmolu, bet mēs viņus vēlreiz izmantojam. Arī mūsu vispār filozofija, mēs gribam radīt somas ilglaicīgas, lai tās kalpo vairākas sezonas. Klasiskā forma, kas mums ir, viņa ir izveidota tā, lai viņa arī pēc 10 gadiem būtu aktuāla. Somām ir brīnišķīga kvalitāte, visu vīļu garums ir vienāds, apstrāde ir ļoti laba un mēs arī principā dodam somām mūža garantiju. Vienmēr mūsu klientiem, ja kaut kas arī notiek ar somu, mēs to bezmaksas salabojam un jau neejam uz to, lai soma būtu ar klientu ļoti ilgumīši. Vārds ir Madara Rozentāla, un es pārstāvu Rozentāla ceramikas zīmols ir radies 2016. gadā. Tad es būtībā atgriezos no Erasmus programmas, no Barcelonas, un sāku aktīvi domāt, ko darīt, kas man varētu sagādāt prieku un ko es arī varētu nopelnīt naudu. Un tad jau bija kaut kādas iestrādes rotās, jau pirms tam es biju piedalījusies Mākslas akadēmijas Jērmarkā, tas bija tāds Ziemassvētku tirciņš, kurā es pārdevu rotaļas, un tad jau tur viņas arī diezgan aktīvi pirka, un varēju saprast, ka tas varētu būt tas produkts, ar ko es varētu nodarboties. Jā, paši pirmsākumi bija baltie auskari, kas ir klasiskais porcelāns, pilnīgi bez piejaukumiem, pigmenta ar zelta tādu maliņu, tā kā iemērcētu zeltu. Patiesībā tas ir smalku otiņu uzklāts zelts un izdedzināts 800 grādos. Un tad arī ir radušies tādi mazie auskariņi, kas ir tā kā tādi nelieli, kurus viegli pievilkt ikdienā. Tie ir īpaši iecienīti tieši tādi lietišķi sievietēm. Un tad ir pats pēdējā kolekcija, kuras nosaukums ir Arkus. Iespaidi ir no spāņu arhitektūras. Tādas krāsas arī izteiksmīgas. Man vairāk asociējās ar vasaru. Un te jau arī tas sarežģītības līmenis ir daudz lielāks, kad tiek visi tie caurumiņi ūrpti. Svarīgi, lai viņi būtu tieši pa vidam, lai ir tas atsvars viņu veidojā tādu kā atsvaru sistēmu, tur ir iekšā līdzsvars tāds. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it.